Re! Viss ēters ir te! Mākslas pieminekļu saraksts, ko uzrauga Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, nemitīgi mainās. Tam tiek pievienoti jauni priekšmeti, bet tajā parādās arī zudušas lietas. Nereti vainīgi ir nevis zagļi, bet gan ir nereģistrēta priekšmetu pārvietošana. Tagad ies arī ar valsts nozīmes mākslas pieminekli 18. Gadsimta biķeri, kas Alsungas baznīcā tika uzskatīts par pazudušu aptuveni 30 gadus. Laimīgas sakritības dēļ tas atrasts aizputē. Tā ir taču viena katoļu baznīca. Kāpēc, lai tās lietas neatgrieztos tur, kur viņām ir jābūt? Nu, ko taisam vaļā? Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde tās mākslas pieminekļu sarakstos esošo priekšmetu apsekošanu veic reizi trijos gados. Kārta bija pienākusi arī lūkot, kā klājies tiem dažiem priekšmetiem no saraksta, kas atrodas aizputes svētā Ignācija no Lojolas katoļu baznīcā. Tās prāvests Andris Vasiļevskis uzrādīja arī vēl citus priekšmetus, kas nebija sarakstos no šīs baznīcas. Viens no tiem biķeris uzreiz pievērsis pārvaldes speciālistu uzmanību. Tas šķita redzēts. Pēc pamatīgākas izpētes atklājies, ka tas ir valsts nozīmes mākslas piemineklis, kas reģistrēts Alsungas svētā Miķeļa baznīcā, bet jau aptuveni 30 gadus uzskatīts par pazudušu. Dažādi gan tiek uzglabāti šie mākslas priekšmeti. Viņi nevienmēr atrodās baznīcās, viņus tur aizved tikai uz rituālu veikšanas laiku. Un arī priesteri dažādi vai mācītāji un nevienmēr visi uzrāda to, kas viņu baznīcās atrodās. Teiksim, mēs varam lūgt viņiem uzrādīt, bet mēs nevaram pieprasīt. Šobrīd pieejamā informācija liecina, ka sudraba biķeris darināts 18. Gadsimta otrajā pusē. Pēc tā atgriešanās Alsungas baznīcā uzreiz tika atklāts, ka tas bijis komplektā ar ciboriju, kas te joprojām atradās un liecina, ka komplekts izgatavots 1779. Gadā un to draudzēji dāvinājis Ādams Mogiļevskis. Ne tikai vēsturisks, bet arī tāds emocionāls draudzes īpašums, kas nes sevi liecību par vismaz tā laika cilvēku ticību, tā laika cilvēku piederību baznīcai. Šis gadījums ir, kas parāda par brīnišķīgu sadarbību, ka mums ir paveicies šeit Kurzemē ar no detektīvu cienīgiem inspektoriem. Šogad šis ir otrais šāds laimīgs mākslas pieminekļa atrašanas stāsts. Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes eksperte Rūta Kaminska uzsver, lai nerastos šādas situācijas, priekšmetus pārvietojot par to vajadzētu pārvaldei ziņot. Tāpat no pārvaldes speciālistiem nevajadzētu slēpt reālo priekšmetu skaitu. Mūsu kultūra, mūsu saknes un turklāt, ja šie priekšmeti tiek iekļauti augstākās nozīmes kategorijā šajās augstākajās grupās, ir iespējams pretendēt uz valsts atbalstu, restaurācijām, remontiem un tam līdzīgi. Latvijā esošo mākslas pieminekļu saraksts ir sākts veidot jau pirms otrā pasaules kara. Tas pārskatīts 1967. Un 83. Gadā. Šobrīd Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde atkal strādā pie saraksta precizēšanas un jaunais variants būs pieejams gada nogalē. Ieva Benefeldāns, Peršavicis, TV Kurs.